Re! Viss ēters ir te! Mēs turpinām sižetu sēriju par to, kas ir bijis nozīmīgs Latvijas aizvadītajos 100 gados. Un noteikti liela nozīme Latvijas vēsturē bijusi arī ērenpreis velosipēdiem. Joprojām daudzi senos velosipēdus sauc par ērenpreisiem. Un mēs to esam dzirdējuši jo īpaši tagad laikā, kad ērenpreis ražošana jau vairākus gadus ir atsākusies. Un tieši tik milzīga loma savulaik bija arī pašam Gustavam ērenpreisam, kurš 1927. Gadā atvēra velosipēdu ražotni un tā kļuva par lielāko Baltijas valstīs gadā saražojot pat 30 tūkstošus braucamrīku. Vairāk nākamajā stāstā ar Uldi Birziņu. Ērenpreis veiksmes stāsts tā pa īstam aizsākās 1927. Gadā, kad Gustavs Ērenpreis izveido savu velospēdu ražotni. Pirms tam viņam piederēja neliela darbnīca. Pirms Pirmā pasaules kara viņš bija jau kļuvis par viens darbnīcas velospēdu darbnīcas vadītāju. To darbnīcu evakuēja uz Krieviju, un tad viņi 20. Gadu sākumā atgriezās. Un tā leģenda ir tāda, ka Gustavs atrada ar dombiendriem mežā divas Bermonta armijas pamestas automašīnas. Viņi sataisīja un pārdeva, un tā radās pirmais kapitāls priekš velospēdu darbnīcas. Fabrika attīstās un tuvāko gadu laikā kļūst par lielāko Baltijā. 10 gadus pēc izveides tiek atvērts jaunais rūpnīcas korpus. Atklāšanā piedalās arī valsts prezidents Kārlis Ulmanis. Gustavs Ērenpreis nodarbina aptuveni 300 cilvēku, saražoja 30 tūkstošus velospēdu gadā. Ērenpreis velospēdi dominēja vietējā tirgu un jau tad reeksportēja Baltijā, Somiju, Poliju nedaudz un kaut kas nedaudz arī uz Padomju Savienību. Tā ar mūsdienas cilvēka skatījumu 30. Gadu velospēdi ir ārkārtīgi augstas kvalitātes ražojums, jo arī manā bērnībā un ļoti daudz cilvēku atcerās, ka caur padomju laikos ļoti daudz laukos varēja redzēt šos 30. Gados ražotos velospēdus. Un arī iedomāties, ka ir spēkrets, kas kalpo 60, 70 un 80 gadus. Velospēdi bija nevien kvalitatīvi, bet arī krāšņi. Padomju laikos rūpnīca tiek nacionalizēta. Gustavs Ērenpreis dodas bēgļu gaitās uz Vāciju. Viņa bijusī rūpnīca tiek pārsaukt par sarkano zvaigzni. 2005. Gadā Gustava Ērenpreisa brāļa mazmazdēls Toms Ērenpreis atjauno vēsturisko zīmolu, atverot restaurācijas darbnīcu. 2012. Gadā viņš kopā ar savu komandu prezentē pirmo no jaunu radīto Ērenpreisa velospēdu līniju. Gribētu teikt un tādu pārliecību, ka cilvēki novērtē. Sākumā mēs bijām pilnīgi pionieri un nesapratu, ko, kāpēc tik dārgi. Un tad cilvēki sāka novērtēt kvalitāti un to, kāpēc mēs to darām. Arī Ulmaņa laikos velospēdus maksāja divas algas. Šobrīd tiek ražoti 6 dažādu veidu velospēdu modeļi, kas jau paspējuši iegūt dažādus starptautiskus apbalvojumus par dizainu un kvalitāti. Ērenpreis fabrika pamazām atdzimst. Ulds Birziņš, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.